man šī kā arī jāparādīja. Ļoti labi. Nu, forši pareiz, bērni. Kas viņi ir? Puikas vai meitenes? Astriņ, kā tu domā? Jā, palāsa, vai viņi okadu lielu gabalu norīja, tur bija daudz kauliņu iekšā. Liela šņākšana uzreiz pareiz. Nevar, izplēst, ka jums tu nāvi tam domāt. Kauši ir, nu, tak ņemaz, nu, kad esmu tak, ka daudz ir, nu. Viņa vardes, ka dabū, tad vispār šodien meitenes atnesa un plēš to nabaga vardīt uz pusēm. Lielākais izcīna visbiežāk, jā. Redzi, kā knābiem mainās krāsa? Jā, viņiem pieder, ka kaut kādās šikās, nezinu, tak varētu ņemt un ēst, ne? Bet viņiem ir jākaujās. Nu, pietiks jau mani tad bildēt. Baro.